kosmoso kuģī. Pirmajam sunim stācijām ir, kur sūta no zemes uz debesīm laikam. Ļoti gribējās mājās atgriezties uz zemes un sajust gravitācijas kājās. Laikam visumā pietrūka draugu, tur nebija suņu, meitenes streltas un nebija garšīgo kaulo. Laikam ir prieks, izkāpjot no kapsulas, viņš nav vairs cietumnieks. Tas ir, kā tu to ieraksti, kā tu to ieraksti, anketā, dzīves banketā. Kā tu to ieraksti, kā tu to ieraksti, anketā. Loģiskais iznākums, atvieglojums, atvieglojums. Jums, tev, man un mums, jums, tev, man un laiku pa laikam, savas nedienas skaitam, laiku pa laikam, rejam un smaidam, laiku pa laikam, ņemam un dodam. Laikam mēs ticam, laikam ticam un gaidam. Tas ir, kā tu to ieraksti, kā tu to ieraksti, anketā, dzīves banketā. Kā tu to ieraksti, kā tu to ieraksti, anketā, kāzu banketā. And I don't mean to be facetious at all, but something to be remembered is that there's a female up there circling Mother Earth. Jums tev, man un mums, jums tev, man un mums. Atvieglojums, atvieglojums. Jums tev, man un mums, jums tev, man un mums. Atvieglojums. Kāpjot no raķetes, uz zemes viņu sagaidīja laipnās Krievijas.